Labs cilvēks! Tagad davai! Nu ko? Uzlaižam jau? Nē, izstāstīšu jums godīgi! Tas, kas šodien notiks, būs pilnīgs freestyles, jo mēs nu pa lielam neko nemākam. Un šodien mēs savācāmies, to es trešdien pirmoreiz savācāmies vienkārši uz... Feel the vibe from here to Asia. Let's trip, I'm in my nation.